Det er som en stor takk for oss studenter, hvor de akkurat sammen med oss. Economics and Biology Fakultet programma vadinzinata. Da je sodjen stasi iz presu da se ekonomic paradigm spama problema, on to sesti pred moralno, ne uspeli srdisti i vse jedne. Sakša tad fundamentala, ako je otajem, kas je ekonomic? Prst da se ekonomic saprotam to, kā apmierināt cilvēku neierobežotas vajadzības ar ierobežotiem resursiem. Galveno doma tiešām ir vēršot uz materiālus, un tā kā arī man tā doma ir, ka liela nozīme ir jāvērš tomēr uz morālu, uz tikumiem, un to, kā sabiedrība tā kā vienot, un tur lielāka nozīme tomēr ir morāla, es domāju. Tātad, kas ir labklājība? Labklājība mums vienkārši nozīmē, pēc latviešu vārdiem, labklājība nozīmē to, ka labi klājas. Šeit es ielicu divas bildītes, un tas tā kā veido man to uzskatu, ka mēs nevaram pateikt, kā cilvēkiem klājas. To zinu, to viņi jūt tikai paši, un labklājas priekšnoteikums ir laima, materiāls ir tikai neliela daļa, varbūt kaut kāds neliels priekšnoteikums tas ir, lai mēs varam, tas ir tā kā pamats, lai mēs pēc tam varētu valgt tālāk arī attīstīties. Tāda ilgspējīgas attīstības jēdzienas, bet redzams. Ilgspējīga attīstība nozīmē, kas nodrošina šodienas vajadzību apmierināšanu, neradot draudz nākamo pauču vajadzību apmierināšanai. Tā ideja ir tāda, ka mēs nedrīkstam maksimizēt savu materiālo labklājību nākotnes cilvēku rēķinu. Un šobrīd, to es tam arī stāstīšu, iesaku šo atcerēties par pieaugušie parādi, izsmeļošie resursi un tā tālāk. Tomēr neliecina par to, ka mēs domājam par ilgspēju, par nākotnes cilvēkiem. Vajadzība apmierināšana, kas tika iepriekš minēta, kas ir tā kā viens no priekšnoteikumiem, tur ir labi visiem zināmā Abrahama Maslova vajadzība piramīda, fizioloģiskās vajadzības drošība, jo visi mēs labi zinām, Tim Jackson pētījums, viņa grāmatas ietekmes prosperity without growth, tur ir faktori, kas ietekmē subjektīvo labklājību, cilvēki paši atbild to, kas viņiem ir nepieciešams, bet sasproties ar visām šīm nepieciešamībām, cilvēkam ir jāattīstās, es vienkārši domāju, tā ir tā pieejamības jautājums. Laime. Kā jūs teicu, labklājības priekšnoteikums ir laime, citai ir Zigmunda Freida. Tas, ko striktā nozīmē dēvē par laime, drīzāk jau rodas no beigas uzskatu vajadzību apmierināšanas, un pēc savas iedarbas tikai epizodisks fenomens. Tad, ja kurā gadījumā tas, ko mēs saprotam ar vajadzību apmierināšanu, mums tikai radītu, laimi īstermiņā, tāda intenzīva, mēs nevaram būt laimīgi, tikai no vajadzību apmierināšanas, kā mēs to saprotam. Tā būtu materiālā labklājība un tā tālāk. Jūs nepieciešams ir kaut kas vairāk. Un par to arī rakstīja Hermana Dēlī. Šeit ir redzama Hermana Dēlī trīstūris, kas viss labāk ilustrē manu domu. Un es ar tumšu tā, ar tumšu iekrāsu arī baudā, izcelt vienkārši korelācijas ar absolūtiem ienākumiem, laimi turpinās tikai līdz pietiekamībai. Tāda šī mūžīgā mērtiecība pret kaut kādu finanšu kapitālu, vai es neredu nekādu laimi, tā vietu. Tas vienkārši objektīvi centies novērtēt, var būt pārāks par kādu, bet tas ilgtermiņā neko nedod. Tāda tur ir tāds trīstūrs, tā galējais līdzeklis, lai sasniegtu pašu augstāko, kas ir mērķis, augstākais mīnas līdzeklis N mērķi. Un tas galējais līdzeklis, kas mums ir nepieciešams, ir vide, tas, ko vides resursi dod. Ar saules enerģiju, visi materiāli, izēvielas, pēc tam mēs ar zinātumu tehnoloģijām tos pārvēršam starp līdzekļos, kas ir cilvēku kapitāls, ko cilvēku tad rada tie rīki, darba spēks, pārstrādātas izēvielas. Un tad ar politisko ekonomiju kaut kā mēs to pārvēršam dodam cilvēkiem. Tas ir kā starp līdzeklis, ne starp mērķis, kas ir veselība, pārticība, brīvais laiks, zināšanas, komunikācija un tā tālāk. Tas ir tieši tas, ko mēs saprotam ar to visu materiālu. Un pēc tam ar teoloģiju un ēdi, tas ir drīzāk vairāk to saistīts ar kaut kādām morālām lietām. Mēs tiekam līdz tā īstajā labklājībai, kas ir tā laime, harmonija, sevis piepildīšana, pašcieņa un tā tālāk. Jā, šeit tas ir viss, ko es iepriekš tā izstāstīju, īstā laikā.
resursu pieejamība, kā līdzīgi tas sasniegt galveno mērķi, labklājība. Šeit es ielicu IKP augošos datus, pa kreisi ir Lielbritānija, pa labi ir Japāna. Tur, kur tā dzīves apvienotība ir konstantā, var teikt, līmenī turās ekonomika aug, un tā dzīves apmierinātība nemainās. Protams, objektīvi tāda arī šādām aptaujām droši vien ir, tur par to varētu diskutēt, bet, nu, fakts kā tāds tomēr ir. Šeit ir redzami četri ekonomikas, esošās ekonomikas paredzības raksturojošie faktori. Ja? Viņi savstarpēji saistīti, protams, ir ekonomikas izaugsme, kapitāla koncentrācija, finanšu tirgi un globalizācija. Varbūt atsaucīties uz Kārļa Marksa par kapitāla koncentrāciju, par to, ka tas iznīcina individuāli neatkarīgi cilvēki. Viss kapitāli, lielie kapitāli saplūst vienā mazā. Un ja cilvēks, nu, es gribētu tādu piemēru īdāk, ja, piemēram, mēs Latvijā gribētu atvērt Mārtiks mazumtirdzniecības uzņēmumu, tad ir skaidrs, ka šeit ir milzīga konkurence, globāla konkurence, un tikai kaut kādos speciālos reģionos vai mazās vietiņās mēs varam spēt konkurēt ar šiem uzņēmumiem. Tad mēs esam pakļauti uzreiz jau zaudējumam. Tāpēc ir izdevīgāk varbūt ieguldītajos lielajos, kaut kādas akcijas pirkt vai kaut ko tamlīdzīgi, kas mums ilgākā laika periodā var pat nespēt, bet tas automātiski paredzētu zaudējumu. Par to arī kāds marka šeit raksta. Un lielā mērā, kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka viņi pat pārdod lētāk, mēs to nevaram. Un tāpēc mums tas ieguldījums, principā, mums tā konkurence spēja darba tirgu, nevis tādā tirgu, bet tirgu kopējā ir praktiski nekāda. Tātad šeit ir tāds kapitāla koncentrācijas piemērs. Tātad nedaudz aizpagājušu mēnesi publicētajā Forbes pētījumā apstarp Latvijas 31. Zīmoliem 23 nepiedēja latviešiem. Šeit ir 5 pirktākie zīmoli. Viens tikai pieder latviešiem, un tur nelielu informāciju par ASV, ka 3% no kompānijām pārdod 77% ASV nu, ienākumu vietnes pārdus. Un Citigroup un Exxon kopā tur vairāk aktīvs nekā visi biznesi, nekā visi mazie biznesi valstī. Parasti, varbūt tādā jautājumā mēs atceramies, ka mēs parasti saku, meklēsim Latvijas Nokia, ja. Mēs tagad zinām, Nokia nemaz nav vairs soma veiksmes stāsts. Tas jau ir ASV, jau Microsoft jau pārķis, principā vēl tikai formalitātes ir atpakuši. Tāda globalizācija. Kreisa definīcija, ka labi, globalizācijas raksturojošie faktori. Tad principā ir tā, ka mēs arī šobrīd esam saistīti ar šīm lietām ļoti cieši. Un tad mums arī brīvā kapitāla plūsim, cilvēki aizplūst masveidā. Brīvā cilvēka resursa plūs, brīvā kapitāla plūsim, kapitāls aizplūst, ja? Brīvā preču un pakalpojumu plūsim. Tātad šeit bogatā globalizācijas sekas, ja? Mēs izdāvotos pašpietiekam, kādu mazu valstu pašpietiekam, ja? Skaidri varētu valsts, kur cilvēki paši strādā, paši ražo, kur nav varbūt tik ļoti attīstīts tās tehnoloģijas, ja, kur visi ir lauksaimnieki. Nu, bija tāda filma Laimes ekonomika, kur bija ļoti labs piemērs, kas notika ar mazu valstīm, kad ienāca globalizācija tajā. Pieauga bezdarbs, pieauga sociālā nevienlīdzība. Turklāt ir neiespējami attīstīties šiem uzņēmumiem, kas saistīts ar kapitāla koncentrāciju. Maziem uzņēmumiem neiespējami attīstīties, jo viņus reiz tiek pakļaut globālai konkurencei globalizācijas apstākļos. Un tā tālāk. Tad arī globalizācija raksturīgā migrācija, šobrīd ir Vācijas piemērs. Dabiskais pieaugums no 11. un 12. gadu bija negatīvs, tad mirstība pārsniedz dzimstību, krietni pārsniedz. Bet šo problēmu viņi cenšas risināt ar migrāciju, kas nav īstenībā tas labākais veids. Šeit uzreiz parādās kaut kādi riski. Labi zināms piemērs, kas notika Norvēģijā pāris gadus atpakaļ. Anders Behrings Breivik to visu ļoti labi atcerās un nereti arī Londonā, kur vien trešajai iedzīvotāji ir imigranti, arī dažās problēmas notiek ar
nu, tam ir ļoti būtiska loma, jo mēs zinām, kāds tam skatam ir ietekme tajā visā. Un, bet šobrīd, kāpēc man liekas, ka tā problēma tiek apzināta, tāpēc, ka nevajag jau arī referendumu Šveicē par to, par imigrantiem, pret imigrāciju. Es gan nezinu, kā tur viss noslēdzās, bet bija tāds referendums, vai balsot pret imigrāciju, Eiropas Savienības reiz kaut kādas sankcijas gribēja pret Šveici un tā tālāk. Turklāt, es zinu, kā mums Ventspils augstskolā ir tā, ka mēs, ja mēs maģistrantūrā aizbraucam uz Norvēģiju, tur viņi piešķir stipendiju, tikai tad, kad tu paraksties un tu tur nepaliec mācīties tālāk. Tātad šie visi tie kaut kā apzināti, kā privātais sektors bieži vien ir ieinteresētas piesaistīt lētāk darbu spēku un izlabot savu konkurencspēju, bet nu, valstiski un lēnām tas tā diezgan tiek apzināts. Ekonomikas izaugsme, Latvijas piemērs, no Svedbanka pētījuma izmantotie dati. Tā, šeit mēs redzam, ka Latvijā ienākuma šobrīd ideja auga. Augs auga, līdz ar to auga arī patēriņš. Un es no sākuma Kazāku universitēt, Latvijas cilvēki dzīvojot labāk. Šeit mēs redzam Gini koeficients, tas ir 35,2. Ir vienā no augstākajām sociālajām nevienlīdzībām Eiropas Savienībā. 2011. Gadā nekļūdot bija augstākā, un līdz ar to arī nabadzības riskam pakļautu iedzīvotāju skaits ir augstāks. Jo tie pētījumi ļoti saistīti, korelācija ļoti augsta. Šeit mēs redzam, tas nozīmē to, ka cik mājasaimniecības jūtas labi. Nejūtas, arī materiālajā ziņā nejūtas labi. Tātad šeit mēs redzam, ka reāli būtu augs auga, līdz ar to auga patēriņš, un tas galvenais ekonomikas izaugsmes virzītājspēks šobrīd ir patēriņš. Ko es tādā sakā gribētu teikt, to mainstream ekonomikas viedokli, kur izstāstīt, ka augot šim patēriņam un augot algām, var rasties kaut kādi riski atkal nākotnē. Pieaugot ekonomikai, samazināsies bezdarbs. Vienāk samazināsies, viņš aizvien tuvosies tam dabīgajam bezdarba līmenim, kā rezultātā samazināsies piedāvājums darba tirgu un pieaugs pieprasījums. Tā darba izmaksas pieaugs uzņēmumiem, līdz ar to ražošanas izmaksas pieaugs, kas samazinās konkurencspēju, gan iegzemē, gan arī jāsamies. Mums starptautisko konkurencspēju, līdz ar to pastanāsies maksājuma bilanses un tā izaugsme var sākt jūt, kaut kādi riski parādās. Ko es tādā sakā gribēju teikt, tas tāds mēģinājums iedaugs, bet tā galvenā doma, ka jāceļ, kas ražījums ir. Šobrīd mēs redzam, ka tas ražījums īpaši nav valdes, bet tā konkurence, kad tas ražījums nāk, teorētiskais uzskats, konkurence veicina jaunu tehnoloģiju radīšanu, samazina cenas, uzlabo kvalitāti, paplašina klientiem piedāvāto produktu un pakalpojumu klāstu. Šobrīd tas drīzāk kāds Adama Smita skatījums uz tām lietām. Ja? Šobrīd daudz kas ir nedaudz attīsties un mainījies patiesībā. Tās tehnoloģijas attīstās šobrīd un tehnoloģijām arī ir savas negatīvās ietekmes, protams, tur ar tehnoloģijām aizstāja darba cilvēku un tā tālāk, un arī kā mēs attīstamies, tas ir mainījies, jo šobrīd, ja paskatās, kā katru nākamo gadu cilvēkiem vajag analītiskās spējas, arī komunikācija, ar komunikāciju problēmas, drīzāk vairāk saistīts ir brīvo laiku, cilvēku kas nelas un tā tālāk, un bērni tieši. Bet tas galvenais, ko es gribēju, tā ir tā asimetriskā informācija, tas ir kāpēc mēs nevaram izvērtēt objektīvi, ko pirkt, kas labāk to kvalitāti, mēs īsti nezinām, kāda ir to, ko mēs paši pērkam. Jo, piemēram, aizjot uz tirgu, ja, it kā ir jāuzrāda jau uz produktiem visi, kas tur sastāvā un tā tālāk, bet, piemēram, aizjot uz tirgu, mēs tikai varam apskatīt to produktu, kā viņš izskatās, mēs nezinām, mēs nevaram objektīvi novērtēt, vai pie tās tantiņas, vai pie tās tantiņas ir labāk pirkt to gaļu, mēs nezinām, kas viņai ir klāt. Bet pārdevēji to zina, asimetriska informācija izplaužas tajā, kad pārdevēji zina, ko viņi pārdod, mēs nezinām, ko mēs pērkam īsti. Un
tur arī kaut kāda morāls, morāls lietas reiz var sasaistīt, ja, kā kāds, tas arī kaut kāds savtīgums, ja, viņi pārdod, it kā viņi nav tās līdzietības un tā tālāk, to arī tā izvērst. Tā, marketing instrumentiem, jā, paaugstināt, ka kur produkta konkurence vai neuzlikoja, vai tu pastiprināt no kvalitātā. Tālāk. Tā, šeit ir ASV piemērs. Tad ASV pirmajā vietā pēc ienākumiem, pēc pirkspējas paritātes pasaulē, bet pēc reizi ir pie kaut kādas citas problēmas. Parasti tendence uzskatīt, ka ASV tas ir sveiks uzstāsts. Bet, nu, ieslautīto skaits 100 tūkstoši iedzīvotājiem ir 716, kas ir pirmajā vietā pasaulē 2012. Gadā. Un četras reizes rodās arī kaut kāda pārliecība, cilvēki nedrūkši jūtas sabiedrībā, jo, ja tik augsts noziedzības līmenis, tas reizi rada kaut kādas problēmas sabiedrībā. Tātad arī cilvēki daudz strādā, darboholoģi, un šeit ir pa kreisi redzama tā tabulītā, kur 58. Gadā ļoti laimīgo cilvēku bija visvairāk, bet vidējiem ienākumiem augot, nekas nav mainījies, vienkārši tas visu laiku ir tendence viņam pazemināties. Nedaudz, bet ne. Un šeit tas galvenais rādītājs, manuprāt, tas ir arī sociālās nevienlīdzības rādītājs, tas ir Gini indeks. Viņš ASV ir augstāks nekā Latvijā, tātad arī augstāks nekā pārējās Eiropas Savienības valstīs. Un tas, kaut kāds, tas, protams, ir, es, manuprāt, būtiskāks varbūt rādītājs nekā kaut kāda ekonomikas augsts. Tā, šeit redzam arī parādu un valdības parādu. Tā sauktajām attīstītajām valstīm, ko mēs uzskanam par attīstītajām valstīm, iepriekš minēja arī Skandināvija, Norvēģija, Zviedrija, Dānija. Arī viņām ir milzīga parāda. Un no jūsu pēc viedokļa, tad mēs saprotam uzreiz, ka kādam citam būs tie parādi, varbūt, es nezinu, varbūt tiks norakstīt, kā iepriekš šeit, bet es īsti neapzinot tos risus, kā tur varētu notikt, tur notiek kaut kā liela saistība ar bankām tajā visā. Un kaut kādi riski ir, man teikt. Un ja mēs to necentīsimies sakārtot, to nāksies darīt nākotnes cilvēkiem. Respektīvi, mēs atkal maksimizējam derīgumu savu nākotnes cilvēku. Nākotnes cilvēku rētu. Finanšu tirgiem, īpaši izvērst negribu. Finanšu tirgi strauja attīstība radījusi iespēju izvietot un pārvietot līdzekļus. Tās teorētiskais uzskats, mēs visi zinām. Kas notiek pirms krīzes gados ar šo finansializāciju milzīgo, kas notiek ar finanšu atrisinājumiem, ar spekulācijām, kā iepriekš brīvēši stāstīja, ka no naudas tiek taisīta nauda, un šeit arī ļoti vēl lielāka pārkāršanas riski. Piemērs mums ir Īslandes ekonomikas sabrukums, arī Latvijas pirms krīzes gados nepastāvīgā īpašuma tirgus. Tā kā jā. Arī šeit nedaudz piemērs par demokrātiju. Arī to ir vispār pieņems uzskatīt kā labvēlīgāko valsts pārvēles formu. Tās nedaudz piemērs, bet nu, tā ideja pamatā ir tāda, ja politiķiem politoloģijā māca to, ka viņu mērķa auditorija runa ir par mažoritāru lēmu pieņemšanu, kas ir vairāk un taisnība, vairāk un tā, ja? Ja mērķa auditorija ir piektās klases līmenis, tad kā šie cilvēki var pieņemt lēmumus? Lielākā sabiedrības daļa ir piektās klases līmenis, mēs to saprotam, un tad viņi pieņem kaut kādus lēmumus un par kaut ko spriež. Bet tīvi objektīvi viņi to nevar izdarīt, jo viņiem īsti nav šo kompetenšu. Bet šeit ir balsošanas piemēra paradoks. Divi brāļi, Jānis Oskars un Annis, nav cierupušiem dēļ, veikalā var iegādāties tikai vienu produktu. No trīm maizi, čipsus un alu. Tātad jaunākā brāļa Jāņa preferences, tātad čips ir labāk kā maize, maize ir labāk kā alus. Izklēdnieka Andra preferences, alus ir labāk kā čipsi. Čips ir labāk kā maize. Vecākā brāļa Oskara preferences ir X ir maize ir labākā alus un alus ir labākā čips. Pēc tam notiek tas grupu balsojums. Attiecīgi viņi balso par to, kas ir labāk. Vai čips vai maize. Divi viens uzvar maize. Līdz ar to maize ir labākā čips. Pēc tam balso par to, kas labāk čips vai alus. Iznāk divi viens, ka čips ir labākā alus.
Un pēc tam balsot, kādas attiecības alum ir ar čipsiem, tad zināk, ka alus ir labākā čipsi, bet čipsi ir labi, tur jā. Apsvars sanāk, kad ir skaidrs. Jā, bet galvenās tā ideja tāda lielākā sabiedrība dara nekompetenti, nevar pieņemt lēmumus. Tāda resošās ekonomikas paradigmas sākas, ir resursi tiek izsmelti aizvien straujāk, tāds piesārņojums ar vienu pieaugu, tie pārtiks produkti, par ko es jau stāstīju, nabadzību un bezdarbs, kas ir globalizācijas sekts, morālās vērtības tiek kropļotas, un es paskatījos, kas notiek Eiropas Savienībā, par kādiem līgumiem viņš ir balso, ja? Negribu precīzi runāt par to, bet... Mēs, mūsu kristīgā morāla tiek aizvien vairāk kropļot, tas ir vairāk kā skaidrs. Cilvēki degradējās attīstoties tehnoloģijām un tā tālāk. Un šeit ir nepieciešamās izmaiņas. Apzināties dabas resursu izsmaļamību, vidus piesārņojumu un pēcteču vajadzību. Tad galvenais ir apzināties, jā, mācīt par morālajām vērtībām. Jā, un to pašu sākumu tad jāierobežo finansializāciju, tā, cik es esmu lasījis. Tas veids ir kaut kāds Tobina nodoklis, tik sīki neesmu iedziļinājies tajā visā. Bet, nu, kaut kāds finanšu darījums vienkārši apraksta ir nodokli. Lai tā finansializācija kaut kā samazinās. Ja tas ir kaut kāds ļoti liels risks. Dielis kā pārvaldības instruments taisnības godījums, kas izņēma ārā bimatrices spēļu teorijas, laika ierobežojuma dēļ. Tāpēc tieši, varbūt tas priekšpēdējais, tur tieši par to bija. Antisociāla izturēšanās vakcīnā. Paldies par uzmanību. Paldies, Jāni. Jānis, mazliet ir pārtēri laika, mazliet, bet mums ir pēc kārtībā. Bet tāpēc es kā moderātors aicināšu ierobežot varbūt to jautājumu skaitu, tad es laicu virzīties uz priekšu, tad varbūt divus jautājumus vai replikas, ja kādam ir. Jā, lūdzu. Jā? Man ir daudz jautājumu, bet es apgrožos ņemot vairāk, ka mums nav laika. Vai jūs gadījumā, jūs ļoti labi parādījāt pašreiz to rezultātu atbildi uz pirmā referenta patiesību, ja to sapratām. Ja? Bet vai jūs pētījāt arī to citajai varenajai Amerikas Savienotā valstīm ir koproduktā ir ražošana? Cik procenti es pārvais paldies? Jā, maz paldies. Tas... Luksemburg ir pirmajā vietā šajā rādītājā, un viņai... Nē, man interesē Amerikā. ASV? Nē, nu maz ir paldies, skaidrs, ka pakalpojumi. Jā, tāpat praktiski kā jau Latvija. Un kas sastādīs galveno? Pakalpojumi. Jā, pakalpojumi, bet pats galvenais sastād no šiem pakalpojumiem? Nu, konkrēti. 70%? Finanšu. Pasaules spekulācijā. Spekulācijā, jā. Butaforija. Es varu pateikt, ka Luksemburg ir pirmajā vietā pēc ārējā parāda, no IKP procentuāla risuša. Viņam pakalpojumi īpatsvars ekonomikā ir vēl augstāks, viņš 90%. Es tikai vienīgais piebildu, jo man liekas, tie dati bija brūto, jā, tātad šis te parāds nevis tīrēt, nevis pierēlnā, tas tomēr diezgan būtiski, ja es varam šo eicēju, jo liela rādītāja, jo viņam ir ļoti liela reaktīva ārzemēs. Nu, tas tā. Jums izdevies arī paņemt, cik ir Latvijā izņemt privātā personā, tas ir respektīvs valsts parāds. Cik kredīti izņemt šajā laikā vispār? Jums ir tāda kopēja summa, ziniet, ir necīt? Jā, tā ir dramatiska. Labi, un tad bija vēl otrs. Nu, jūs nerādījāt, cik ražošanā tiek ražots kaut kas derīgs un cik ražoti atkritumi. Par atkritumiem varētu uzskatīt ļoti daudz lietas, piemēram, motogāzi, kur veidojas no neproduktīva pārraucuviem uz darbu, no darba, no Liepājas vēl to pašu pienu uz Daugavpils, no Daugavpils līdzīgi pienu uz Liepāju, piemēram, tepat uz vietas. Uz daudz kā citu, piemēram, kur bezgalīgi daudz. Līdzīgi tā notiek ar eksportu un importu. Kurs viss taču? No Austrālijas uz ASV mēs pārvietojam sviestu un aplikājam. Jā, nu arī tas. Tas ir ražošanas atkritumi, kurus nevajadzētu, bet ir. Jā, es nevaru visu parādīt. Vairāk laika vajadzētu. Jā, nu,
Jā, šis ir laikam tad jautājums par, par koprodukta kvalitāti un attiecīgi izaugsmes kvalitatīvajiem aspektiem, kas, protams, arī varētu tikt diskutēts, kas tad īsti tur, kas tad tur ir un uz ko tā izaugsme veidojas. Bet, nu, es domāju, ka mēs teiksim paldies Jānim.